Tā, un tā mēs sākam mūsu reportāžu no vietējās spēles, un kā šīs dienas zvaigzni mēs intervēsim. Sakiet, lūdzu, kā jūs sauc? Madīs Baško. Kā jūs sauc vēlreiz? Madīs Baško. Kas jūs esiet? Metas go vācarks. Lieliski. Kā aizvadīt pirmā diena? Slikti. Gan slikti, gan labi, tu gribēji teikt, jā? Mhm. Labi, kā tu, ko mēs šeit darām? Kas šeit notiek? Mēs varbūt pastāsti? Mēs skatāmies spēli tīmra pret Portugāli. Aha, tīmra pret Portugāli. Portugāli, jā? Kāds rezultāts ir? 1-0 tīmra vinnē. Kāpēc viņi vinnē? Jo vācāk ir kļūdīši, kad arī pats savos matos. Principā iesiet, jā? Aha, tas tur. Jā, labi, paldies. Un kur pagaidā ir vinnē? Treneri Jāni, lūdzu nokomentējiet šīs dienas rezultātus un savas emocijas. Nu, es šodien redzēju tikai uzvaras, tāpēc par trešo spēles neko daudz nevaru pateikt, jo es nebiju klāt. Pirmās divas spēles bija pirmkārt bez ielaistiem vārtiem, tas man priecē. Mazie diezgan labi spēlē, neskatot pirmo puslaiku, sasita diezgan daudz vārtus, bija daudz labas epizodes, kuras nekļūdīgi tas saspēlējās, un lielajiem bija tā, ka bija pretī komanda, kas bija tiešām galsties pārāk augums ziņā šoreiz. Varbūt spēka ziņā mēs bijām bišķiņ labāk par viņiem, un mēs savu momentu realizējām, un 1-0 mēs uzvarējām. Vairāk pastāstīt par sadzīviskām lietām. Kā atbraucāt? Kāds laiciņš? Jā, laiciņš šodien tiešām forši, kā tajā reklāmā, bet vakardien līja lietus, un mēs jau laikam kaut kur bijām dzirdējuši, ka vakar būs lietus un šodien būs labs, un cerēsim arī uz to, ka pārējās dienas būs labs. Kā baro? Baro tiešām labi, šeit jau tā kā neesmu ne pirmo reizi, un to arī zināju, ka barošana, tātad ēdināšana būs augstākajā līmenī, un kas vēl, dzīvošanā gan mums tur nelielas problēmas bija ar klasi, bet beigās izcīnījām to, ko mēs gribējām, tā kā viss ir kārtība. Paldies, Jāni! Mēs turpinam mūsu reportāžu, un šobrīd mēs uzdosim jautājumus Kostikam, kas šodien bija arī vienīgo vārtu guvējs. Pastāst, kā tev tas izdevās? Man ir pārāk viegli. Paskaidro? Es to izdarīju ar divām kustībām. Pēc? Es iedevu pēc tam. Pasit garām, kas? Pēc tam, kad? Pēc tam, kad es apspēlēju spēlētāju. Jā, es to iedevu pēc! Un iesit ar nagiem. Lieliski. Kā jūties? Labi. Patīk tīmrā? Jā. Ir viss kārtībā? Jā. Kā garšoja vakariņas? Viči bija garšīgi. Viči. Divi pirkstiņi paskaidroju. Jā. Labi. Rītā cik golus mēs no teviem varam gaidīt? Cik spēles ir? Divas. 23. Labi, turam pie vārda. Atgriezīsimies rītā vakarā pie Kostikam. Paldies! Sveiki! Guti, uzrunāšu arī tevi, jo tu biji, nu, principā tas, kurš iedeva to piespēli Kostikam. Pasēst, kā tev tas izdevās? Vienkārši es saņēmu bumbu un uzreiz neskatoties tevi Kostikam, jo es zināju, ka viņš tur būs. Jā. Lieliski. Vai tev netraucēja tas, kad pretinieku spēlētāji, es redzēju to spēli. Bija giganti. Bija giganti, jā. No troļa zemes. Traucēja visvairāk man tiesnesis, ja godīgi. Kurš? Un tas īsais. Tas īsais? Jā. Ķūnētais Vovčiks? Jā. Lieliski. Kā patikās, ko šodien darīji? Es šodien runājos ar zviedriešiem. Zviedriem? Jā, tikai es neko nesaku, ko viņi saka. Reku viņi iet vēl pēdām. Draugā! Jā, lieliski. Kur vēl bija, ko darīja? Mēs bijām Veikalā. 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 Es nezinu, kas tā pilsēta bija. Sunsvāla, nē. Nu, pirms Sunsvāls, jā. Sunsvāls, jā. Nu, es to paēdu McDonaldā. Kādas cenas? Dargas. Dargas, labāks mačs ir Latvijā vai šeit? Jā, pienestāks. Kas tieši? Pagaidiet. Jā. Uns.
Oi, nu nekas tur nav. Mhm, labi. Jā. Tātad, kas tieši mērcīts garšīgāks? Nē, Latvijā ir viss labāk. Tāpēc, ka tā ir Latvija. Lieliski. Un vienosimies kopējā dziesmā par Latviju. Bet, sveiki, Guti, tā mēs turpinam mūsu interviju un reportāžu no Timbra stadiona, un šobrīd es esmu pievērsusies jaunpienācējiem 96. Gada komandā, un tas ir, lūdzu, iepazīstini sevi. Esmu Jānis Ulis. Kāds ir uz laukuma tava vieta? Esmu pussargs. Pussargs, aha, sētnieks tavi. Un? Man sauc Ronaldinho. Man ir Rihards Domingas. Domingas, daudz dzirdēts par tevīm. Arī tu esi pavisam nesen. Kāda ir tava vieta uz laukumu? Es spēlēju pa centru pussargs. Pa centru pussargs. Kā sanāk? Baigi lūk. Tu esi nesen mūsu komandā. Kā tu esi iekļāvies kolektīvā? Kā kuro reizi? Jā. Kas bija vieglākais iekļaujoties kolektīvā? Džeki normāli? Jā, normāli čaļi. Normāli čaļi, jā. Un uz laukumu savu vietu esi jau tā kā iekarojis, uzticās tev čaļi? Jā, normāli. Man patot piespēlēs ar zābuks. Aha. Pirms tam arī rošana. Tu pirms tam arī esi nodarbojies ar futbolu, pirms atnāc. Kur tu spēlēji? Rīgas futbola skolā un Māru pēc ar Māru fiskos. Nu, lieliski. Kā vispār braucienos es noteikti uzrunāšu arī tevi, jo tu biji, nu, principā tas, kurš iedeva to piespēli kastikam. Pasēst, kā tev tas izdevās? Vienkārši es saņēmu bumbu un uzreiz neskatoties tev kastikam, jo es zināju, ka viņš tur būs. Jā. Lieliski. Vai tev netraucēja tas, kad pretinieku spēlētāji, es redzēju to spēli? Bija giganti, jā, no troļu zemes. Traucēja visvairāk man tiesnesis, godīgi. Kurš? Un tas īstais. Tas īstais? Jā. Ķūnētais Vovčiks? Jā. Lieliski. Jā. Kā patikās, ko šodien darīji? Es šodien runājos ar zviedriešiem. Zviedriem? Jā, tikai es neko nesaku, ko viņi saka. Reku viņi iet vēl vietam. Jā. Lieliski. Kur vēl bija? Ko darīja? Mēs bijām... Veikalā. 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 Es nezinu, kas tā pilsēta bija. Sunsvāls, nē. Nu, pirms Sunsvāls, jā. Sunsvāls, jā. Es paēdu McDonaldā. Kādas cenas? Dargas. Dargas, labāks maķis ir Latvijā vai šeit? Jā, pierastāks. Kas tieši? Pagaidiet. Jā. Un sākam! Oi, nu nekas tur nav. Labi. Jā. Tātad, kas tieši mērcīts garšīgāks? Nē, Latvijā ir viss labāk. Tāpēc, ka tā ir Latvija. Lieliski. Jā. Un vienosimies kopējā dziesmā par Latviju. Bet vēlāk.